Re, viss ēters ir te! 1947. Gada 15. Februārī, tātad šajā dienā, Padomju Savienībā pieņēma likumu, kas padomju pilsoņiem liedza precēties ar ārzemniekiem. Šis likums bija spēkā gan tikai apmēram 10 gadus, taču tas nenozīmē, ka ar ārvalstnieku apprecēties kļuva daudz vienkāršāk. Rudīte Brūver piedzima Rietumvācijā un savu dzīvi saistīt ar Padomju Savienību it nemaz nevēlējās, bet kam prāts liek priekšā žogus, sirds lec pāri. 70. Gadā atbraukus uz Padomju Latviju, viņa iemīlējās savā nākamajā vīrā, ērtelniekā Danielā Brūverī. Manam vīram pārmet, kāpēc tad viņš precās ar ārzemnieci, vai tad virīgā meiteņa trūkstot un tā tālāk, un ka tas esot fiktīvi, jo viņš gribot tikt uz Rietumiem, par to vispār nebija nekāda doma. Bet tas stāsts tomēr tā turpinājās mani neielaida strādnieku paradīzē, jo es dzīvoju Rietumvācijā, un skaidrs, ka fašists, nu vienkārši tie bija padomju žargona apzīmējumi, kuru tika pielikti vienalga kāda ir biogrāfija un dzīve. Rudīte Daniela apprecējās 1973. Gadā, taču stāstams nebija tik laimīgs. Rudīte kā ārzemniece pēc 10 dienu kopdzīves ar vīru izraidīja no Padomju Savienības, taču Danielam viņai līdz doties neļāva. To, ka apprecējas ārzemniece, un savas ādas izjūta arī viņas vīrs. Un viņš bija izmests no darba, viņš bija skaņotājs filharmonijā, viņš nedrīkstēja vairs braukāt un skaņot. Kur nu vēl koncerts skaņojums? Viņam bija pagrabā jāsiež pie remontdarbiem un bija biedrties, un visi, gandrīz visi nosodīja viņu, kā viņš tā var. Un tad viņš pamodās ar šo teikumu, Daniel, tu vari veikt bada streiku. Rudītes vīrs badojās 4 nedēļu garumā, bet tāpat laikā Rudīte Rietumvācijā ik viens pie Padomju Savienības vēstniecības piketēja. Padomju varai šādu izrādīšanās nepatika, tāpēc gal galā Danielam piešķīra vīzu izbraukšanai. Starp mūsu pirmo tikšanās reizi un to reizi, kad mēs salaulājāmies, es biju vēl 10 dienas ciemos, un visās reizēs to varēja ļoti neslēpt, just kā tiek izsekots un kā viesnīcas istabā ir noklausīšanās iekārtas. Un tā kā būtībā es jūtu to, kā es esmu lielā cietumā, izņemot pie cilvēkiem mājās, kur piedzīvoju tādu cilvēcību un sirsnību un pieņemšanu, tur varēja to aizmirst uz brīni. 80. Gadu beigās pārmaiņu laikā Rudīte ar Danielu atgriezās Latvijā, zemē, ko abi vienmēr uzskatījuši par savām mājām. Mūsdienās vairs nav nekādi ierobežojumi, kas liek latviešiem precēties ar ārvalstniekiem, un latvieši to arī izmanto. Ja mēs salīdzinām pagājušo gadu un aizpagājušo gadu, tad šī te laulības noslēgšanas tendence pieaug. Un attiecīgi arī tie gadījumi, kad ir viena vai abas personas ir ārvalstnieki, šī tendence pieaug. Tātad, ja 2014. Gadā Latvijā noslēdza 1125 gadījumi, bija tāda, kad vismaz viena no pusēm bija ārzemnieks. 2015. Gadā jau 1218 gadījumi tādi, kur vismaz viena no pusēm ir ārzemnieks. Statistika, ar kuras valsts iedzīvotājām latviešu pretis visvairāk, netiek uzskaitīta. Bet visbiežāk laulības tiekot noslēgts ar Lielbritānijas, Vācijas un Francijas pilsoņiem. Turklāt ne visas precību gadījumi tiek uzskaitīti. Mums ir dati, un arī iedzīvotāju reģistrā ir dati par to, par tām laulībām, kas ir noslēgta šeit Latvijā. Jo, ja laulība tiek noslēgta ārpus Latvijas citā valstī, tad privātpersonai pašai ir pienākums paziņot par šo noslēgto laulību. Un ir, protams, gadījumi, kad privātpersona nepaziņo, līdz ar to valstī nav nekādas informācijas par šo laulību. Tā kā aptuveni 10% no Latvijā noslēgto laulību skaita ir tieši ar ārzemniekiem, rodas interesants un nērts jautājums, kāpēc latvieši vairs tik daudz neprecamies ar savas zemītes iedzīvotājiem.